Aizkulisšu sarunas, intrigas, biedēšana un kaulēšanās. Tas viss politologi ieskatā raksturo valsts prezidenta izraudzīšanās procesu. Turklāt rezultāts var sabojāt partiju attiecības līdz pat valdības krišanai. Katrā ziņā šoreiz ir vairāk neskaidrību nekā tas iepriekš bija, ievēlot Andri Bērziņu, Raimondu Vējoni un arī Egilu Levitu. Vairāk par prezidenta vēlēšanu politiskajām noskaņām stāsta Odita Krenberga. Kāds būs tās valsts prezidenta amata kandidātu sastāvs, ko Saeimas deputāti šeit 31. maijā pirmajā vēlēšanu dienā izliks uz starta? Kļūs zināms jau nākamā nedēļa, jo tad ir oficiālais kandidatūru iesniegšanas termiņš. Līdz šim premjera Kariņa iecer par visām trim valdošajām partijām kopīgu kandidātu izskatās nesasniedzams plāns. Pīlēns pret Levitu, jeb apvienotais saraksts pret jauno vienotību un nacionālo apvienību. Tāda ir realitāte. Koalīcija prezidenta izvēlē ir sašķēlusies, un par opozīcijas balsu dabūšanu līdz kaut vai minimālajai 51 balsī droši nav neviens. Beidzot, prezidenta vēlēšanas ir interesantas, jo dažos iepriekšējos vēlēšanu ciklos patiesībā nebija nekādas intrigas, bija diezgan skaidrs, kur ievēlēs par prezidentu, un šoreiz tā nav. Levitam par labu nenāk arī reitingos fiksētais vērtējums no sabiedrības, kas pārliecinoši ir zemākais starp visiem prezidentiem kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Parasti tie prezidenti, kuri ir gribējuši un iet uz otro termiņu, viņi arī ir pārvēlēti. Bet šobrīd, es teiktu, par Levita kunga galvu ir savilcies pietiekam tumšs mākonis. Skaidrs, ka par Levitu nacionālās nostājas dēļ noteikti nebalsos Alekseja Rosļikova vadītā stabilitātei. Progresīvie vismaz sākumā plāno virzīt savu kandidātu, iespējams to darīs arī ZZS. Levits politologi ieskatā gan ir pielicis pūlis, apžēlodams vienu no savulaik kopā ar Aināru Šleseru apsūdzētajiem bijušo satiksmes ministrijas valsts sekretāru Nilu Frēvaldu. Tomēr nešķiet, ka tas dos vajadzīgo rezultātu, jo Šlesera partija solās balsot par Pīlēnu. Ir diezgan skaidrs, ka par prezidentu nekļūs esošais valsts prezidents, jo vienkārši viņam nevar savākt 51 balsi, bet nekas cits nav skaidrs. Starp diviem kandidātiem sašķeltās valdošās koalīcijas jau tā līdz šim visai nedraudzīgās attiecības vēl papildina nervozitāti un apjukums, un tas viss paver opozīcijai izredzes uz iegūmiem politiskajā tirgu. Šobrīd laikam notiek tāds aizkulišu sarunas manevri, kaut kādas varbūt drusku tur biedēšanas vai kaut kas tam līdzīgs. Un ir mēģinājumi šeit izkaulēt politisko sarunu procesā kaut kādus ieguvumus. Es pieņemu, ka zaļie zemnieki noteikti interesējas par iespējām nonākt valdībā. Es pieņemu, ka arī Latvija pirmajā vietā saredzētu sev tādu vietu, neatkarīgi no tā, vai Šlezera kungs taisās vai netaisās kandidēt uz Rīgas domi. Un tad tas interesantais šobrīd laikam ir, ko darīt Zaļo un Zemnieku savienība, jo viņi kā ļoti pieredzējusi organizācija droši vien mēģinās izkaulēt maksimumu. Es neizslēdzu, ka tas var beigties arī ar to, ka pirmajā tūrē mēs netiekam pie valsts prezidenta. Es arī nevarētu tikt uzņemties pateikt, ka Uldis Pīlēns 31. maijā kļūst par Latvijas prezidentu, bet es teiktu, ka viņam ir ļoti liels izredzes, ne mazākas kā 50%. Bet ja jaunajai vienotībai un citām partijām izdodas šo kandidatūru, neteiksim tā, izgāst, bet nepieļaut, ka tiek 51 balss, tad tālākais process kļūst aizvien interesantāks un interesantāks, jo tāda reāla kompromisa kandidāta, cik es zinu, partijām šobrīd nav. Publiski gan no partiju vides, gan no sabiedrības ir izskanējuši daudz vairāk kandidātu, protams, un nākamā nedēļa varētu nest vēl kādu papildinājumu, kā arī veicināt debates par Latvijas valsts interesēm atbilstošāko izvēli. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Ivo Žipīckis, Latvijas televīzija.